Kā te pa pirmu zorti? Pa pirmo zorti? Nu jā, domājies līdz vismaz var kaut ko pagat. Kā jau pirmā vietā jahtai tādai jābūt, kā dzīvojamai Laikam sacensības, kuram būs ātrākas dzinējas. Palaid vaļā savējā. Da viņiem jau dzinēja ir nenormāli. Vaļā. Višķiņ tādi lielāki. Viņi būtu jaudu, viņš paraud. Radīt dzīvētas vidī. Debrāk ko? Dzīvojies tur. Man atnāk? Jā, atnāk. Oj, labi, es jau nāku. Operātors atnācā. Cik paši? Nevar gulēt tātad. O. O. Tur vajag tūlāk nobildēt tā paši. Labi, es eju tālāk. Operātors. Operātors. Jā, bet te vairāk jūdo jūras slimnieks, ne? Wow! Tieši ar štuālēt, te pati potaļ. Nu, tur arī dažin kā ir. Eju, nu, puģi! Oh.